Ar svinīgu pasākumu Līvānu novads atzīmēja 20 gadu jubileju. Novada domes priekšsēdētājs Andris Vaivots savā uzrunā atgādināja, ka šī gada 3. janvārī apritēja 20 gadi kopš pirmās jaunizveidotā Līvānu novada domes sēdes. Līvānu novads bija valstī otrais izveidotais novacais Kandavas. Jau 1999. Gadā Līvānu pilsētas dome, Rožupes pagasta padome un Turku pagasta padome noslēdza vienošanos par apvienošanos Līvānu novadā. 20 gadu jubilejas pasākumā dome godināja toreizējo Līvānu pilsētas domes priekšsēdētāju Visvaldi Gercānu, toreizējo Rožupes pagasta padomes vadītāju Viktoru Kūku un toreizējo Turku pagasta padomes vadītāju Aivaru Smelceru, kā arī visus pārējos pirmās Līvānu novada domes deputātus, kuru vadībā sākās Līvānu novada attīstība. Doma par to, ka varētu veidot Līvānu novadu, tur nevienam nenācās nevienu īpaši pierunāt, aģitēt, pārliecināt vai mēģināt kaut kādā veidā piespiest, jo es pat nezinu, mēs agrāk rajona padomē pārstāvot vietējās pašvaldības, regulāri nācās runāties gan ar Turku pagasta vadītāju Aivaru Smelceru, gan ar Rožupes pagasta vadītāju Viktoru Kūku. Un es nezinu, tad, kad valsts principā toreiz pieņēma virzību uz novadu veidošanu, mēs redzējām, bija Kandavas piemērs. Manā skatījumā gan toreiz, gan tagad tas bija tiešām ļoti veiksmīgs, kur bija daudz pagasti apvienojušies ar šo Kandavas pilsētiņu un izveidojuši tādu nelielu, bet kompaktu pašvaldību. Toreiz man grūti pateikt, no kura tieši nāca tā ideja, vai tā bija Līvāna puse, vai Turki, vai Rožupi, bet, kad mēs sākām šo tēmu pārcelāt, tad izrādījās, ka viedokļi sakarīt un ka šī novada veidošana principā ļoti perspektīva un ļoti cerīga liekas toreiz visiem trim mums toreizējo pašvaldību vadītājiem. 2009. Gadā administratīvi teritoriālās reformas rezultātā Līvānu novadam pievienojās arī Sutru, Rudzētu un Jersikas pagasts. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce pasākumā uzsvēra, ka pirms 20 gadiem pieņemtais lēmums bijis gudrs un pārdomāts. Tas izveidojas Līvānu novadu par tādu, kuru šobrīd min kā paraugu citām Latvijas pašvaldībām. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministri ir izteikusi ar savu atzinības rakstu Līvānu novada domes priekšsēdētājiem Andrim Vaivodam pateicību par nozīmīgo profesionālu ieguldījumu vadot un attīstot Līvānu novada pašvaldību. Un to esmu izteicis arī es personiski ministrs Juris Pūce. Šobrīd Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas izstrādātajā pašvaldību reformas plānā Līvānu novads iezīmēts nemainīgs, bet nākotnē ir iespējama Līvānu novada paplašināšanās. Līvānu novada dome no Vārkavas novada Roškalnu pagasta un Upmalas pagasta, kā arī no Krustpils novada Vīpes pagasta, saņēmusi iedzīvotāju parakstītus iesniegumus, kuros pausta vēlme pievienoties Līvānu novada administratīvajai teritorijai, piemēram no Vīpes pagasta iesniegumu parakstījuši 166 iedzīvotāji. Vēlme kāpēc? Nu, tas tāpēc, ka varbūt Iekapols novads iespējams, ka nepamanīs mūsu neesamību, bet Līvānu novadam mēs varētu tā kā pievienoties. Un pēc tā iedzīvotāja iesnieguma viens punkts izskanēja, ka nu, tādā lielā veidojumā, kāds būs Iekapils novads ar centru Iekapils pilsētā, pastāv bažas, ka tur varētu būt korupcija kaut kāda veida. Un teiksim, varētu būt, kad pilsēta turpina tālāk attīstīties, liela pilsēta, uz lauku teritoriju tā kā rēķina varbūt. Tāda vēl tā baža. Līvānu novadā tādu bažu nesaskata? Nesaskata. Pašvaldības darbinieku sarīkojums Līvānu novadā ir ikgadēja tradīcija, un tajā pašvaldība izsaka pateicību gan saviem sadarbības partneriem, gan darbiniekiem par godprātīgu un profesionālu darbu aizvadītajā gadā. Darbinieki atzīst, ka ir patīkami saņemt novērtējumu par padarīto un ka ar savu novadu lepojas.
Līvānu novads, es domāju, ir ļoti izaudzis, tāpēc, ka mums ir ļoti daudz skaistu vietu, protams, arī sakoptas, atjaunotas. Galvenais, vissvarīgākais novadā ir cilvēki. Tik tiešām tie ir cilvēki, katrs, kas strādā savā vietā, kārtīgi, apzinīgi un labi cenšoties padarīt savu darbu. Tas arī ir tas virzītājs spēks, kas virza visu novadu uz priekšu. Līvānu novada iestāžu uzņēmumu un organizāciju kolektīvi jau pirms jubilejas pasākuma bija parūpējušies par īpašiem sveicieniem, kas tika iemūžināti video un demonstrēti sarīkojuma laikā. Līdztekus sveicieniem, uzrunām un apbalvošanai sarīkojumā bija padomāts arī par plašu izklaides programmu. Muzikālie priekšnesumi un fotostūrītis bija tikai daļa no vakara aktivitātēm, un kā jau kārtīgā jubilejā, bija arī svētku torte. Pirmos gabalus grieza Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce, pirmais Līvānu novada domes priekšsēdētājs Visvaldis Gercāns un Līvānu novada domes priekšsēdētājs Andris Vaivots. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.